Patērētājiem savas tiesības nākotnē Latvijā varētu būt iespējams aizstāvēt arī kolektīvi. Šādā regulējuma ieviešana šodien atbalstīja valdība. Paredzēts, ka tas nodrošinās augsta līmeņa patērētāja tiesību aizsardzību un atvieglos patērētājiem pieeju tiesai, lai saņemtu pārkāpumu dēļ radītā kaitējuma atlīdzinājumu. Vērsties tiesā ar individuālām prasībām ir dārgi, sarežģīti un laikietilpīgi, tādēļ patērētāji bieži to nedara. Tādējādi pircējs nonāk nevienlīdzīgā situācijā salīdzinājumā ar komersantu un tam pieejamajiem resursiem. Plānots, ka šāds regulējums vairos patērētāju iespējas īstenot savas tiesības. Piemēram, kāds uzņēmums varbūt apskaita, cilvēks rēķins nepareizi izraksta par vienu eiro mēnesī, kas nu, praktiski neviens cilvēks visticamāk, ja arī pamanīs, tad tiesā nevērsīsies. Šīs procedūras tā ideja ir tāda, ka tiek veidots mehānisms, kā daudz patērētāji kopā var vērsties tiesā un šo te kaitējumu prasīt atlīdzināt. Patērētāja vārdā kolektīvo prasību cels kvalificētā institūcija, patērētāja biedrība, kas atbildīs likumā noteiktajām prasībām un kam patērētāja tiesība aizsardzības centrs būs piešķīris kvalificētās institūcijas statusu. Par likumu labojumiem gan vēl jālem Saeimai.